draudzenes Igmija. Es tur? Igmija. Kā tu zvinēji? Paikamies, gribēju tev jauno lūpkrāstu rādīt. Tiešām? Tad jau es esmu īstajā laikā. Jā. Rādi šurp! Es varu uzkrāsot? Vari. Tagad mēs abas būsim skaistas. Jā. Simona, tava lūpu krāsa tiešām ir brīnišķīga, bet man ir lielākas problēmas. Jose Miguels ir piebarots ar driģenēm, un viņš tagad visu izārda. Nu, ko lai tagad ar viņu iesāk? Es nezinu! Ko lai tagad dara? Šovakar taču ir balla, un ja nu Jose Miguels var kaut ko izjaukt, tas nu gan būtu traki. Tad mēs nevarētu iepazīties ar puišiem un nevarētu dejot. Mala! Simona! Ir jānoskaidro, kurš ir sadāļojis Jose Miguelu ar driģenēm. Inspektor Fritzi Sīli, kas noticis? Kas noticis? Dāmas, dāmas, vierus! Stāvēt! Mums ir jāpārīgi! Dāmas, bez panikas! Visiem ir jāiet tur miers, un tad viss būs kārtībā. Mēs jau strādājam pie šīs lietas. Varētu būt, ka drīzumā viņš varētu tikt noķerts, un pēc tam sekos tālāk izmeklēšana par to, kas viņi ir sazāļojis. Jose Miguel, kas jums to nodarīja? Lietinieks nevar atbildēt jūs. Paldies, Sīļa kungs, kad jūs palīdzējāt mums. Mūsu sirdis tagad ir mierīgas. Nu, atnācās. Nevienā aizmugurē nav? Varbūt mums kāds seko? Ne. Tātad tagad ir tas lielais solis. Mēs ejam pie Jose Miguela, lai noskaidrotu, kurš tas bija. Jose Miguel, kurš jūs sadāļoja? Kurš jūs sadāļoja? Viņš ir traks! Labi, visi beidziet! Jose, atceries mani! Nē, nu kādēļ es lemmas! Atceries? Labi, es atzīstu, tas biju es. Es atteicos tu, jo es zinu, ka man draudēs cietumsots. Tāpēc, lai šī lieta paliek starp mums. Cēlieties! Es atzīstos, tas biju es. Es jums kādreiz ticēju. Bet nu... Bet tagad jūs ejat, kur jūs gribat! Grina! Ejat! Tad jūs cietumu! Ejat jūs! Jūs ejat! Spagal meni, pokemon.